kinētiska enerģija, kas visu laiku būs tā. Visu laiku kaut kas notiek. Šajā gadījumā es tās tevot tā patās. Nekad nav brīva vija. Man liekas, ka viņš būs sabrīt. Būs. Gribas vairāk komunicēt ar citām organizācijām, jā. Arī, lai mēs vinnētu to galvas pilsētu, uh-huh. arī, lai būtu, nu, tā komunikācija starp. Uh-huh. Okay. Nu, tā. Lai tā kā organizācija savā starpā vairāk? Nu, caur kanieri, jā. Okay. Jā. Laba ideja. Man liekas, ka ir retika šaunietas reāli. Seko kaut kādām jaunatnes lietām, kaut kas tāds, ka es nezinu, kaut kā lai pavalkās, lai tā informācijas būs man vairāk. Jo ļoti daudz neko nezinu, kas notiek. Tā, man liekas, tāda problēma liela. Tas ir visur, gan studenti daudz ko nezinu, kas notiek studentijā, gan vienkārši jaunieši daudz ko nezinu. Es nezinu, kāpēc tā ir. Bet tas nav mūsdienu. Jā, bet cieši saku, es to gribētu, lai Rīgā aiziet šī visu informācija. Man Rīga ir... Tā ir mana pilsēta, man Rīga katram jaunietim, mana piederība savam raičikam, mana piederība savām interesēm, man piederība savai organizācijai vai savai lietai, kur es daru. Un mēs vēlamies aplicināt jauniešus, kuriem ir Rīga viņu, vai arī kuri grib, lai Rīga ir viņu, un kuriem ir katram savu vietu, sava lieta. Un saprast, kā mēs varam viņus atbalstīt, tāpat kā organizācijas, kurās ir ļoti daudz jauniešu, kuriem ir mana organizācija, kā mēs varam viņiem palīdzēt. Un, manuprāt, Rīgā tā būtiskā lieta tiešām ir networkings, jo, ja mēs tagad darbojamies ļoti daudz it kā kopā, tad, ja mēs sadarbotos pa īstam, mēs darbotos pavisam noteikti kopā. Un to es arī mums novēlu.